No 7. līdz 11. oktobrim Rīgas Stradiņu universitātē pirmo reizi tika organizēta karjeras iespēju nedēļa. 5 dienu laikā studentiem bija iespēja tikties ar vairāk nekā 60 darba devējiem, dažādu profesiju pārstāvjiem un uzzināt praktisko informāciju par viņu darbu ikdienu. Jāsaka, ka svarīgākais, lai cilvēks varētu būt par veiksmīgu uzņēmēju, faktiski ir divas lietas, es teiktu, gribaspēks un laiks. Ja ir gribaspēks un atbilstošs laika resurss, tad var izdarīt visu. Lai veiksmīgi strādātu medijos, īpaši radio, televīzijā un citos, ir vajadzīgas trīs galvenās lietas. Pirmais – ātras kājas, proti spēja ātri reaģēt, kauna sajūtas trūkums, proti nebaidīties uzdot neērtus jautājumus. Trešais varētu būt laba gramatika un valodas zināšanas. Pamatnosacījumi, lai strādātu reklāmā, ir pirmkārt būt neatlaidīgiem, otrkārt mācīties no citu kļūdām, mēģināt būt inovatīviem un atrast savu unikālo nišu. Lai strādātu par mediķi, noteikti jāievēro vairāk nosacījumu, tad ir noteikti jāprot strādāt komandā. Ir, protams, jāzina mērķis, kas jūs vēlaties kļūt, kāds speciālists un kur jūs vēlaties strādāt. Jebkurā situācijā prasti reaģēt. Ir jābūt ļoti aktīvam un jau saulēcīgā no pirmā kursa ir apmēram jānoskat savus profesijas virzienus. Būtiski ir iegūt teorētiskās zināšanas mācību iestādē un tās pielietot praksē, jo tikai tādā veidā var iegūt rezultātu un palīdzēt cilvēkam. Studenti varēja apmeklēt darba devēja izveidotos informatīvos stendus un uzdot jautājumu par interesējošo uzņēmumu un darba iespējām tajā. Manuprāt, tas ir ļoti noderīgi, jo tas palīdz cilvēkam apdomāt savu nākotni un par nākotni ir jādomā, ko vēlēs darīt. Ļoti pieprasīti studenti vidū bija semināri par to, kā rakstīt CV, motivācijas vēstuli un sagatavoties darba intervijai. Ar interesi studenti piedalījās arī darba intervijas simulācijas spēlē, kuras laikā varēja iejusties darba meklētāju vietā. Pēc intervijas profesionālais personāla atlases speciālists kopā ar studentu analizēja intervijas video ierakstu un sniedz rekomendācijas. Kas ir tās trīs lietas, kurās visvairāk tiek pieļauts kļūdas rakstot CV, jeb tā saucamo dzīves gājumu? Pirmkārt, tiek norādīts cilvēka vecums, un to nevajadzētu darīt. Otra biežākā pieļautā kļūda tiek norādīta informācija par ģimenes stāvokli, proti par to, ka vai jums ir bērni, vai jūs esat precējušies. Un trešā biežākā pieļautā kļūda ir, cilvēki neaizdomājās, kādu kontaktu informāciju tie par sevi norāda. Studentiem bija pieejama arī testa laboratorija, kur varēja aizpildīt pašizziņas testus, profesionālās piemērotības testus un uz vietas saņemt karjeras speciālistu konsultāciju. Es pieņemsim uzskatu, ka šāds pasākums ir ļoti noderīgs, jo tas ir pilnīgi cits, ka tu runā ar aci pret aci ar šo cilvēku un tu viņam vari uzdot jebkuru jautājumu, kas tev interesē. Karjeras iespēju nedēļas noslēgumā RSU studenti tikās ar 17 reģionālo slimnīcu pārstāvjiem, kuri pastāstīja par darba iespējām Latvijas reģionos. Kādas ir priekšrocības rezidentūrai reģionālajā slimnīcā? Pirmkārt, tas ir atalgojums. Otrakārt, tās ir ātrākas iespējas iemācīties rezidentūras procesā nepieciešamās manipulācijas. Individuāli pieeja un nedalīt uzmanību no apmācošā ārsta. Es domāju, ka šī karjeru iespēja nedēļa ir tas brīdis, kad studenti tiešām var arī uzzināt par šīm prasmēm, ko īpaši būtu jāpievērš uzmanību, tieši domājot par savu nākotnes profesiju. Studentam tā ir iespēja pajautāt un tā ir iespēja redzēt to praktisko pusi darbam. Tāpēc, ka studējot solā, dažreiz nevienmēr ir tas pareizais. Varbūt negluži nepareizais, bet varbūt nav pilnvērtīgs priekšstats par to, kāds ir darbs. Kopumā 5 dienu laikā karjeras iespēja nedēļas pasākums apmeklē vairāk nekā 500 studentu un skolnieku, kas ir izcils starts jaunas tradīcijas ieviešanai Rīgas Stradiņu universitātē. Studenti piedalies karjeras centra rīkotajos pasākumos, seko līdzi mūsu aktivitātēm karjeras centra mājaslapā un tiekamies karjeras centrā.